Jēzus saka, to es jums pavēlu, lai jūs cits citu mīlētu. Bet mīlestības uz šīs zemes trūkst, tā trūkst gan pieaugušajiem, gan bērniem. Raidījums mīlestības terapija ir saruna par sevi, dzīvi un mīlestību. Raidījumu vada kristīgi psihologi Ina Grasmane, Līga Rutule un Marks Jermaks. Labvakar, mīļie radio klausītāji! Labvakar! Labvakar! Šodien runāsim par latviešiem ļoti raksturīgu jūtu veidu – skaudība. Es vēlētos sākt ar kādu stāstu, ko kāds vīrietis atļāva padalīties arī šeit, radio. Un tas ir stāsts, kas saistīts ar šī cilvēka atgriešanos pie Dieva, kā jaunam vīrietim, kurš atklāja šo Dieva mīlestību, šo Dieva tādu pieņemšanu un Dieva tuvību, un kurš ļoti radikāli šīs pirmās atgriešanas iespaidā maina savu dzīvi, maina savu dzīvesveidu, kas bija saistīts ar dažāda veida atkarībām, ar tādām nesakārtotām attiecībām. Un pēc laika šis cilvēks pamanīja, ka kaut gan viņš zina šo patieso ceļu, viņš apzinās, ka būt kristietim ir privilēģija un tā ir dāvana. Viņu pārņem rūgtuma jūtas attiecībā uz tiem cilvēkiem, kas ir ārpus baznīcas. Šis rūgtums pārvērtās par tādu nosodīšanu un kritizēšanu, no kuras galu galā viņš arī pats sāka ciest, jo visu laiku atkārtojas un skanēja atkal tā iekšējā balss par to, ka tur tie dara to un šito, un viņa drīkst tā un šitā, un bijušie draugi, viņa drīkst joprojām visu to pašu, bet es nedrīkstu. Un sarunājoties ar kādu pieredzējušu cilvēku, viņš atklāja caur garīgu vadību, ka patiesība runa ir par skaudību. Ka tā ir, atceroties to Jēzus līdzību par žēlsirdīgo tēvu un pazudušo dēlu, ka tā ir tā vecāka brāļa skaudība, ka tas jaunākais grēkoja, visu izterēja, visu iztukšoja un tēvs viņa tāpat pieņēma. Un šis vīrietis saka, es vien vairāk atklāt to, ka cik lielas ir viņa skaudības jūtas. Un aiz tam viņš atklāja arī tādu iekšēju tukšumu, kas pamudina nemitīgi sevi salīdzināt ar citiem un salīdzināt ar to redzamo daļu, ka labāk veicas tiem, kuri netic Dievam, ka labāk veicas tiem, kuriem ir daudz naudas, kuri pelna to negodīgā veida, un līdz ar to rodas rūgtums un dusmas, kas patiesībā ir viena liela skaudība. Un šis atklājums sākumā izraisīja tādu izmisumu viņā un lielu vilšanos, ka kā tad tā, es jau vairākus gadus esmu kopā ar Dievu un mani ir kaut kas tāds. Bet vēlāk ļāva Dievam to atdot un strādāt jau terapeitiskā veidā, strādāt ar šo savu tukšumu. Un piepildot šo tukšumu ar mīlestību, kas bija tik nepieciešama, viņš saka pamanīt, ka viņš aizvien mazāk salīdzina sevi, un ka viņš aizvien mazāk skatās uz tiem cilvēkiem, kas ir ārpus ticības, ārpus baznīcas, ar nosodīšanu, bet drīzāk ar līdzjūtību. Un ka šī otrā atgriešanās, kas bija saistīta ar sava vājuma atzīšanu, ļāva viņam saskatīt, cik liela bagātība, cik liela pērle ir šī ticība, kas nav salīdzināma ar tām lietām, ko pasaulē var piedāvāt, kas ir tā kā atrautas no Dieva. Skaudība ir pazīstama mums katram, tikai atšķirās vienkārši intensitāte un spēja to pārvaldīt. Rakstos ir ļoti daudz vietas par skaudību. Marka evaņģēlijā mēs varam lasīt, kad skaudība ir viens no tiem ļaunumiem, kas iziet no cilvēka iekšienes un apgāna. Skaudības dēļ augstie priesteri nodeva Jēzu. Arī Salmana pamācībās ir teikts, kas tad var pastāvēt skaudības priekšā. Kas tad ir skaudība un kā tā rodās?
mēģināsim šodien kopīgi par to runāt, vairāk viņu iepazīt un izprast. Skaudība vienmēr sevi ietver tādu kā vērtējumu un salīdzinājumu. Tajā ir tāda tieksme kaut ko iegūt, un tajā pašā laikā šo tieksmi vienmēr pavada arī tādas kauna jūtas, vainas jūtas, nu kā tas ir, kad es kaut ko iekāroju. Parasti cilvēks apskauž kaut ko, kas priekš viņa ir ļoti vērtīgs, kaut ko tādu, ko viņš gribētu savā dzīvē. Skaudība vienmēr ir signāls, ka man tas ir vajadzīgs, man tas ir nepieciešams, un tādēļ tā ir tāda kā ceļazīme virzienā, kurā man vajadzētu virzīties. Ja man ir grūti, piemēram, klausīties draugu stāstos par to, kā viņi studē vai maina savu dzīvi, jo manā sirdī tajā brīdī mostas skaudība, tas nozīmē, kad studijas priekš manis ir kaut kas ļoti vērtīgs, tātad man ir jāpieņem lēmums un jāsāk ieguldīt savas dzīves pūles, lai sasniegtu šo mērķi. Un tā ir šī skaudības labā daļa. Tas ir kāds tā kā pirmais signāls, kas palīdz aktivizēties mērķu sasniegšanai. Skaudība ļoti bieži arī pavada dažādas dusmas un tāds tā kā niknums par to, ka tam otram tas ir un man nav. Un ja šajā brīdī es spēju apstāties un saprast, o jā, piemēram, studijas vai ceļojums man ir vajadzīgs, tad šis niknums vai tās dusmas pārvēršās par tādu tā kā dzinēju spēku un palīdz virzīties uz šo mērķi. Bet kas notiek, ja ir šī skaudība, es apskaužu, bet nesāku neko darīt, bet palieku tādās tikai jūtās? Tādā brīdī iesākās ļoti tāds destruktīvs process, jo tā skaudība liek ieiet tādā kā sprostā, tādā bezspēcības, nīkulības, ļaunu domu domāšanas sprostā, no kuras nav izeja. Bet īstenībā izeja vienmēr ir sākt virzīties savu mērķu sasniegšanai. Bet ir vēl arī tāda otra veida skaudība, kur mēdz dēvēt par melno skaudību. Un tās mērķis vienmēr ir tā kā iznīcināt otru, piemēram, atņemt, sagraut, padarīt nevērtīgu. Un tad šāda skaudība, piemēram, mēdz izpausties. Es redzu, kad tur kaimiņš iegādājies jaunu automašīnu, un es garām ejot, nu, nevaru nociesties un paņemu saskrāpēju viņam to mašīnu. Nu, nevaru es to izturēt. Vai arī, piemēram, otrs melnās skaudības variants ir, nu, tāda izpausme ir tāda nebeidzama vajadzība iegādāties dažādas lietas, lai paaugstinātu savu prestižu, būtu pārāks par pārējiem. Un tad viņi izpaužās tāda kā milzīga konkurences cīņa. Un šī melnā skaudība, viņa parasti rodās par tādām vērtībām, kas nav individuālajai attīstībai svarīgas. Viņa ir tāda tā kā viltus skaudība. Viņa parasti tiek aizgūta, kad nu, visiem mana vecuma cilvēkiem jau ir māja, viņi daudz pelna, nu, tā tad man arī vajag, jo savādāk es esmu ļoti nevērtīgs, es esmu neveiksmīgs. Un šāda melnā skaudība, viņa rodās no paša nevērtīguma apziņas. Kaut kur dziļi iekšienē es jūtos nevērtīgs, tādēļ es apskaužu visus citus, domājot, ka man visu to vajag, lai aizpildītu savus tukšumus. Un vēl ļoti milzīgs tāds iegūms no šīs melnās skaudības ir tāda iespēja nebūt saistītam ar savu reālo dzīvi. Es apskaužu visus, piemēram, kuriem ir miljoni, un es saprotu, ka man nekad tā nebūs, bet es varu tad savu dzīves laiku tērēt šādām domām, dusmām, aizvainojumu uz sevi, dusmām uz Dievu, kāpēc man tā nav, un man ir iespēja nedzīvot savu īsto dzīvi.
tad rodas jautājums tomēr, ka baznīcas tradīcijas kaudība tiek uzskatīta par vienu no septiņiem grēkiem, tiem lieliem, tad laikam grēks varētu būt tā melnā skaudība. Un balta atkal kā tāds virzītais spēks. Nu, nezinu. Vai ir melna un balta? Varbūt tas, kā tu paskaties uz to, bet skaudība ir skaudība. Nu, skaudība ir vienkārši skaudība. Vai tu ļaujies tai? Tā ir nezāle, kas ir jāizskauž no sevis, jebkurā gadījumā. Viens ir ceļš, kā tu to dari. Vai tu ļaujies tam naida jūtām un vienkārši sāc nīcinošo darbu un patiesībā kļūst pa draugu ļaunajam garam. Vai nu tu tiešām sāc šo skaudību pieņemt kā ceļa zīmi, bet jebkurā gadījumā tā ir skaudība. Skaudība ir dvēseles slimība. Tu var skatīties un meklēt izēju no tās. Ja dvēseles slimība, tad ir jāmeklē ceļš ārā, atveseļošanās ceļš no skaudības. Bet es negribētu pārstāvēt tādu viedokli, kad ir tāda balta un melna. Skaudība ir skaudība. Varbūt ceļš ārā no tās varētu būt balts un melns. Nu, ir divu veidu pieejas. Viena ir tāda skaudība, kas man iedod resursu virzīties uz priekšu. Tā ir tāda man ceļa zīme. Un tad ir otra skaudība, ko mēdz devēt par šo melno skaudību, kur nāk no manas tādas nepiepildīto vajadzību zonas, kura nav patiesa un kurā ir tikai destrukcija un grimšana. Tādā ziņā ir tas iedalības. To mēs radio klausītāji atstājam arī jūsu pārdomām, vai ir balta un melna skaudība? Nu, es vēl piemetīšu savas piecas kapēkas par to, ka tas dalījums, ko es priekš sevis pieņēmu, ir tas, ka skaudība kā jūtas, nu kā jau jebkurās jūtas, nu netiek pakļautas morālam vērtējumam, kā mēs zinām, jo jūtas atnāk arī tad, kad mēs to negribam, un vispār jūtas nav īpaši paklausīgas. Bet, ja es sāku rīkoties, darīt, teikt vai kultivēt kaut kādas domas skaudības iespaidā, tad tur jau iestājas mana atbildība, un tas tiešām kļūst par ļoti bīstamu no garīga viedokļa. Bet mani vēl uzrunāja ļoti tas, ko tu līgi teici par to, ka skaudība principā sākas ar salīdzināšanu. Kā tad panākt, lai mēs pārstātu nemitīgi sevi salīdzināt ar citiem? Nu, vai to ir iespējams panākt? Cilvēks, kurš ir pašpietiekams un kurš ļoti labi jūtās sevi savā, piemēram, šā brīža profesijā, savā aicinājumā, savā ģimenē, viņam, salīdzinoties ar citiem, nerodās nekādas tādas skaudības un destruktīvas jūtas. Tieši otrādāk, viņš, salīdzinoties ar citiem, redz daudz brīnišķīgus paraugus, viņš par tiem priecājās un no tiem iedvesmojās. Bet cilvēks, kurš šobrīd ir nelaimīgs, kurš nedzīvo saskaņā ar sevi, salīdzinoties ar citiem, grimst arvien dziļāk tādā mazvērtībā, tāds pārvēršās tādā kā purvā viņa dzīve. Jā, atceros savu vienu pasniedzēju, kur teica, ka vienīga salīdzināšana, kur ir jēga, ir salīdzināt sevi ar sevi pašu. Piemēram, vakar es to nespēju, bet šodien es spēju, tātad es attīstos, es eju uz priekšu. Un šāda veida salīdzināšana var kalpot kā kaut kāds rādītājs, ja tam, kas notiek manā dzīvē. Bet ja es salīdzinu sevi ar citiem, tas vienmēr vēt vainu uz lepnību, jo tas salīdzināšana ir tā kā man par labu un es esmu labāks. Un nu, to mēs labi pazīstam kā kristieši šo problēmu, bet otrā galība pie izmisuma, kad es salīdzinu sevi un es redzu, ka es esmu sliktāks par visiem. Tātad šī domāšana tiešām ir nu, tāda, kas ved uz strupceļu. Kā jūs, kolēģi, domājat, nu, kā var palīdzēt iet ārā no skaudības? Nu, tos tomēr ir jūtas, nu, jūtām nevar pavēlēt. Nu, ir tā skaudība. Tu jau ļoti skaidri to pastāstīji par šo ceļu ārā, par balto ceļu ārā. Ieraugot to kā ceļa zīme, kur tev jābūt ir, un pieņemot ceļa grūtības, jo es domāju, ka tā ir tā neirozes atslēga, ka tu baidies pieņemt tās grūtības, kuras varbūt tas cilvēks ir pārvarējis cits un nonācis tur. A tu baidies un sēdi un izdzīvo savu skaudību un baidies piecelties un sākt iet. Tātad, ja mana dzīve ir piepildīta un es esmu tur, kur Dievs man ir paredzējis būt,
tad tas ir vislabākais zāles pret skaudību. Es domāju, jā, viennozīmīgi arī pret salīdzināšanu. Jo patiesi, ja tu izdzīvo pilnvērtīgi savu dzīvi saskaņā ar sevi pašu, nu tev, tu ļauj, tu vienkārši dzīvo un citi cilvēki arī dzīvo. Un tev ļoti viegli pieņemt, ka citi dzīvo savādāk, ka citi redz savādāk. Un nav pat šīs vajadzības salīdzināt, bet tā ir atslēga dzīvot saskaņā ar savu iekšējo būtību, ar saviem resursiem, savām dāvanām, izdzīvot savu dzīvi pa īstam. Man arī ļoti uzrunāja Marka stāstītais tas stāsts par to vīrieti, par to, kā viņš arvien vairāk tā kā iepazīstot sevi, arī saprata to skaudības vēsti. Nu, kas tad ir tas, kas īstenībā viņam bija pietrūcis un pēc kā viņš ilgojās un piepildot to, tā skaudība pazūd pati no sevis. Un dažkārt arī ir ļoti palīdzoši nu, arvien vairāk iepazīt sevi un iepazīt vienkārši savas vajadzības. Nu, kas tad ir manas dzīves mērķi, uz ko es esmu gatavs virzīties un noliekot tādu tā kā dzīves virzienu, atkrīt ļoti bieži tādas nevajadzīgas fantazēšanas un ilūzijas par to, kad tiem tur citiem ir kaut kas labāk un kaut kas vairāk. Un vēl viens, es domāju, ļoti būtisks solis, nu, kā sev palīdzēt, ir atrast kādu veidu, nu, kā runāt par šo skaudību, nevis palikt noslēgtam un teikt, nu, ka tas ir tik šausmīgi, ka es to jūtu, un tas ir tik milzīgs grēks, un noteikti es esmu tik liels grēcinieks, bet nē, tieši otrādāk, atrast kādu cilvēku baznīcā vai kādā grupā, ar kuru dalīties šai pārdzīvojumā, ar kuru dalīt šo kaunu, jo skaudība ļoti bieži pavada ļoti spēcīgas un bloķējošas kauna jūtas par to, ka es esmu slikts, ka es tā jūtos. Praktiskajā daļā es jūs aicināšu atcerēties kādu savas dzīves notikumu, kurā tu izjūti skaudību. Kas notika šajā brīdī? Ko tu domāji? Juti? Kā jutās tavs ķermenis? Pamēģini sajust un atcerēties, kas tad ir tieši uz ko bija vērsta šī skaudība? Iepazīt to lietu, ko tu patiesībā apskaudi, un tad uzraksti, nu, kas ir tas, kas man skauda tajā brīdī. Nu, atver savu sirdi un pajautā savai sirdī, nu, kas ir tas, pēc kā tu mana sirds ilgojies, kas ir tas, kas pietrūkst man šobrīd, lai es justos labāk, kas tad ir tas, mans mērķis, ko man vajadzētu iedot, varbūt, ka tā ir kāda mīlestība, varbūt, ka tā ir atpūta, vai varbūt, ka īstenībā es ilgojos pēc kāda jauna aicinājuma, jauna dzīves ceļa. Ieraudzīt šos skaudības slēpto vēsti, iepazīt viņu un pieņemt, ka tā ir kāda ceļazīme, kur ir jālieto, lai attīstītos. Dargi radio klausītāji, mēs atgādinām, ka Radio Marija Latvijā, tanī skaitā arī mūsu raidījums pastāv pateicoties jūsu atbalstam. Zvanot pa tālruni 900067 69, jūs varat dziedot līdzekļus Radio Marija uzturēšanai. Paldies jums!
Jā, un es vēlreiz gribu atgādināt par 10 soļu programmu mīlestības pedagoģijā, mīlestības terapiju man un manam bērnam, kurā jūs varat iestāties un pavadīt brīnišķīgas 10 rītus vai pēcpusdienas, iedziļinoties mīlestības pedagoģijas jautājumos, iepazīstot sevi, pētot savas attiecības ar saviem bērniem, un cilvēki sniedz ļoti labas atsauksmes par to, ka tas tiešām ir piedzīvojums priekš viņiem un pārdzīvojums, tas maina viņu skatienu, viņu dzīvi. Šobrīd ir brīnišķīga iespēja, ka vēl šos mīlestības pedagoģijas soļus var dalībnieki apmeklēt bez maksas. Tādēļ mēs aicinām, ja tu esi uzrunāts par tām tēmām, kuras mēs šeit runājam un vēlies piedalīties šādos kursos, tad raksti mums uz mīlestības@gmail.com un var iestāties šajā programmā, jo sāksies atkal divi cikli un tā ir brīnišķīga iespēja. Bet šobrīd sagatavosim savas sirdis lūkšanai, atvērsim tās un es lūkšu šajā vakarā atbrīvošanas lūkšanu no skaudības gara. Mīļais debesu Tēvs, sūti savu svēto garu mūsu vidū. Lai svētais gars pieskaras katrai sirdī. Pieskaras katra cilvēka dzīvē, kas lūdzas šodien kopā ar mums, paņem to savā vadībā. Es lūdzos, kungs, ka tu šajā lūkšanā, šajā brīdī nāc ar savu mācību, kurā ir spēks un vara uzrunāt, dziedināt un atbrīvot. Es, Jēzus Kristus vārdā, atsakos no jebkuras kaudības gara, kas varētu būt ienācis manī, kad esmu izjutusi kādu trūkumu vai palikušas nepamanītas manas vajadzības. Piedod, Tēvs, katru brīdi, kas esmu ļāvusies vai ļāvies skaudībai. Es atsakos no grēsirdības gara savā dzīvē, Jēzus Kristus vārdā. Es atsakos no jebkuras okultas ietekmes uz mani, manu ģimeni, manu namu un zemi, kuru iespējams esmu saņēmis vai saņēmusi caur masu saziņas līdzekļiem, citiem cilvēkiem un savām nepareizām izvēlēm. Es atsakos Jēzus Kristus vārdā no grēka ietekmes uz mani, uz manu ģimeni, manu namu, mūsu zemi. Caur grēku, kuru iespējams esmu saņēmusi vai saņēmis, grēkojot pret Dievu iestādītajiem baušļiem, es lūdzos, kungs, salauz Jēzus Kristus vārdā visu grēku ietekmi uz manu dzimtu un atbrīvo mani un manu ģimeni no šo dzimtas grēku sekām. Es nožēloju savus grēkus. Šajā brīdī parunā ar Dievu par konkrētiem saviem grēkiem, kurus tu nožēlo. Kungs, apžēlojies par mani. Es lūdzu, kungs, piedod mums mūsu vainas un ienāc manā sirdī ar iekšējo dziedināšanu. Dziedini manas sāpinātās jūtas un emocijas. Un šajā brīdī tu vari runāt ar Dievu par konkrētām jūtām, par konkrētām emocijām, kurās nepieciešama dziedināšana. Un mēs kopā lūdzam par tevi. Jēzu, es lūdzu, ienāc manos pagātnes notikumos. Sevišķi tajos, kas satur aizvainojumu un sāpes. Es lūdzu pieskaries katram manas dzīves notikumam un sāpēm, kuru rezultātā radusies šī grēsirdība un skaudība. Es lūdzos par notikumiem, kur esmu sabijusies vai sabijies, zaudējis drošības sajūtu, kad netaisnīgi kaut kas ir bijis atņemts vai kad esmu pārdzīvojis kādu smagu zaudējumu.
runā ar Dievu par konkrētiem notikumiem un konkrētām sāpēm savā dzīvē, kurās tu gribi dziedināšanu, un mēs lūksim par tevi. Atbrīvo Jēzu mani no šo sāpju varas un to ietekmes uz šo dienu. Dari, Kungs, man brīvi no visiem šķēršļiem, kas traucē man nonākt tuvās attiecībās ar Tevi. Kungs, Tu svētajos rakstos esi teicis, ka mēs esam Tev draugi. Liec manā sirdī šo sajūtu. Piepildi, Kungs, šo apsolījumu. Tēvs, esi mans dziedinātājs un glābējs. Vadi mani un uztur savā žēlstībā un dāvā brīvību no grēku nastām. Un nāc, Jēzu, šeit, šajā brīdī, šķīstī manu atmiņu, attīri no negatīvisma, no naida domām, un ieved, Kungs, manī mīlestības zemē. Es aizlūdzu arī par saviem bērniem, pieskries arī viņu sirdīm. Mēs atdodam Tev savus bērnus, kā Marija un Jāzeps atdeva Jēzu Tev. Mēs lūdzamies, Kungs, Jēzu Kristu, šīs lūkšanas laikā pieskaries arī visām fiziskajām slimībām, kur avots ir grēcirdība un skaudība. Katrai ķermeņa šūnai, kas satur slimību, piepildi katru manu ķermeņa daļu ar savu mīlestību. Esi klusumā ar Dievu un ļauj viņam piepildīt tavu ķermeni, īpaši slimos orgānus. Atveries, lai saņemtu viņa mīlestību un dziedināšanu, un mēs lūksim par tevi. Jēzus Kristus vārdā mēs visi, kas lūdzam šo lūkšanu, garīgi sadodamies rokās un salaužam ļaunā gara varu par mums, mūsu katra dzīvi, attiecībām, mūsu ģimenēm, mūsu mājām, visu mūsu zemi. Mēs Jēzus Kristus vārdā salaužam ļaunā gara varu par mūsu valdībām un varām un pasludinām mūsu valsts brīvību no jebkādām maldu mācībām. Mēs pasludinām mūsu zemes brīvību no jebkādām apslēptām pārdabiskām varām un mūsu grēku sekām. Mēs paaugstinām Tevi, Kungs Jēzu, par mūsu dzimto zemi un par katru cilvēku, kurš dzīvo mūsu zemē. Un pār visam Tu esi Kungu Kungs un Karaļu Karalis, un slāva Tev, Kungs, lai notiek Tavs prāts. Un svētī mūsu ģimenes, mūsu namus, paplašina mūsu robežas, kaut Tava roka būtu pār mums, pasargā mūs visus no ļaunā un dari mūs veselus, lai mums nebūtu jācieš. To visu mēs lūdzam caur Jēzu Kristu, Dieva Tēva, Dieva Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Jūs klausījāties raidījumu Mīlestības terapija. Raidījuma autori ir Mīlestības mājas komanda Kristīgi psihologi. Lasi par mums vairāk mīlestības māja.lv.